Mēs atkal tiekamies mazajā ģildē. Pirmajā raidījumā uzzinājam par ēkas vēsturi, otrajā par tautas deju ansambļiem. Nākamie divi veltīti mūzikai. Tāpēc man ir jādodas uz pagrabu. Nu, esam nonākuši pagrabā, mazajā ģildē, un šeit neviens vien koris ir uzsācis savu darbību. Un varbūt tad Andrei pastāsti par kori Frahori, kāpēc tāds nosaukums, kāpēc mazā ģildē, un cik ļoti tu esi ar to saistīts? Nu jā, laikam jāatzīstās, ka es esmu no šī kora pirmsākumiem. Motivācija dibināt šo kori man personīgi bija tāda, kad 4 gadus pirms tam mana sieva bija dibinājusi Irēna Nelsona senās mūzikas ansambli Kanto, kur vēlāk darbojās arī mans audžudēls Andris Nelsons, vēlāk diriģents, un man gribējās nu, to pašu mūziku padziedāt vīru sastāvā. Tātad pirmā doma bija senā mūzika, kā izklausās vīru kori. Jā. Un pirmā vieta, kur mēs kaut ko gribējām tādu uztaisīt, tā nebija mazā ģilda, bet tas bija Rīgas labiekārtošanas pārvalde. Un tur pusgadu mēs gājām, dziedājām, sniedzām kādu vienu vai divus koncertus, bet problēma bija tā, ka no šīs iestādes neviens cilvēks negribēja dziedāt šajā korī. Es apbraukāju kādas, nezinu, 20-30 dažādas vietas, kur cilvēki strādāja, tie labiekārtošanas pārvalde bija ceļu darbinieki un dažādi cits dārzu parku trests. Un tā uzveicinot, nāc dziedāt korī, nu smējās, zēns smējās. Kāds viens teica, labi, es iešu, bet tā nereiz neatnāca. Un bija skaidrs, ka ilgi pastāvēt tā nevarēs, un tad es šeit jau strādāju mazajā ģildē vadot senioru kori sudrabotā gaisma, un tad piedāvāju tālaik direktorei, kad vai negrib šādu vīru ansambli savā paspārnē. Jā, protams, un tā mēs pārcēlāmies uz ģildi, un līdz ar to ienāca prātā arī šis interesantais nosaukums. Fraternitas kori Rigensis. Rīgas kora brālība. Vai kora brālība no Rīgas. Kāpēc brālība? Tāpēc, ka šajās telpās kādreiz darbojās amatnieku brālības. Nu, tad tagad kora brālība. Tad sanāk, ka Frahori savā nosaukumā ir iekodējis tā kā ģildes pagātni un savā ziņā arī nākotni. Nu jā, brālības ideja kā tādu, jo koris nav tikai mūzika, bet tas arī, nu kā lai to saka, tāds socializācijas projekts, kur cilvēks sniedz viens otram palīdzību grūtā brīdī. Mums korī kādreiz bija savs daktars, savs pavārs, savs mācītājs. Ja? Tātad, ja kaut kas notiek visās dzīves situācijās, to ir griezties pie saviem kora biedriem un katrs savu iespēju robežās, tad sniedz palīdzību. Ja? Tas arī ir ļoti svarīgs moments. Un, protams, nāca atmoda un mūsu repertuārs izmainījās. Mēs sākām dziedāt patriotiskas dziesmas, kas tajā laikā bija aizliegts. Un tāda viena uzdrīkstēšanās bija, nu tagad, ka nesamēloju, 1989. Gadā bija 23. Augustā bija tāds mītiņš pret Molotovu-Ribbentropu paktu pie brīvības pieminekļa, un tur mēs, nu šķiet, šajā vietā pirmo reizi atļāvāmies atskaņot himnu Dievs svētī Latviju. Karoks tolaik jau bija atļauts, himnu vēl nē. Un es atceros, kad, nu, pat cik mans tēvs ir represētais un 14 gadus pavadīja Sibīrijā, tad zināmas bailes man bija to darīt. Un toreiz mans kormēsars bija Jānis Ginters, es viņam teicu, nu, bija tāds savāds ar papildus mūziķu grupu, kas ar pūšamiem instrumentiem atbalstītu šo skaņdarbu. Es baidījos iesākt diriģēt, saka, iemāj sākumu ar trompetes galu. Un tad mēs visu dziedāsim. Tauta dziedāja līdz nezinot meldiņu vārdus, tāds svēts pacēlums. Nu, un pēc tam, dodoties mājā, to visu ir filmējis, protams, televīziju. Piemēram, mūsu kora vokālais pedagogs Guntars Runģis sastop kolēģis no valsts kora, kuri saka, nu, vai čemodāns jau sāk rāmēts. Jā. Jā, tas, man liekas, ļoti daudziem tajā laikā aktīviem diriģentiem tas bija tas stāsts, ka pacelt rokas himnai, tas bija tāds tā kā izaicinājums. Nu, un tad tā viena ideja ir šī brālības ideja, un otra ideja ir vokālā ideja, kad vīru korim jāskan skanīgi, neforsēti, bet skanīgi, vīrišķīgi, un tāpēc liels akcents ir uz vokālo mākslu, tāpēc arī Guntars Runģis, nu, faktiski ar otro sezonu viņš sāka pie mums strādāt, un mums sakrita priekšteti par to, kādai jābūt, nu, tā, tāda skaistai spožai
skaņai, vokālai skaņai, nu tad šajā virzienā mēs darbojamies. Man liekas, tas jums arī ir izdevies ar gadiem, jo Frahori vienmēr ir ar savu skaņu, ar savu spožu un tādu vokālu kopu toni. Bet... Man interesēja, tu minēji, kad bija savs mācītājs, bija savs dakters, vai tā tradīcija turpinājas arī caur gadiem, vai tas bija tikai tāds iesākuma pirmais mirklis? Lielā mērā jā. Starp citu man palīdzēja mans pirmais palīgs un diriģents faktiski. Mēs divatā sākam šo ceļu, bija Andris Krūmiņliep, nu jau nelaiķis, ja? Bet nu pirmo gadu viņš ar mums izturēja kopā, un tad bija citi kormēsteri, arī cevišķi ilgstoši ar mani strādāja Guntars Bernāts un Aivars Opincāns, ļoti cienījām kolēģi. Un, protams, Guntars Runģis, Latvijas Nacionālās operas solists, un tieši, nu kā lai ceku, vokālās mākslas entuziasts, cik gan vokālos pedagogus viņš nav apmeklējis, un kur tik nav mācījies Itālijā pie Gianfranco Čekels, pie Bulgārijas vokālajiem pedagogiem un tā tālāk, ja, teiksim, un visu to, ko viņš iemācījās, viņš eksperimentēja uz mums, ja, tātad, kur savā veidā bija tāda eksperimentāla laboratorija, ja. Un viņa ietekmē arī lielā mērā, nu arī man tas no kopš bērnības ir paticis, tas ir opermuzika, tā ir opermuzika, ko mēs esam dziedājuši, arī ar operas simfonisko orķestri. Jā, vismaz vienreiz mums bija šī iespēja, šāds projekts. Un trešā tāda lieta varbūt ir muzikālā virziens, tas ir garīgā mūzika, jo koris vai dziedāšana kā tāda ir ne tikai sociāls pasākums, jā, ne tikai estētiska bauda, bet arī atsevišķos gadījumus tas ir dievkalpojums, tā ir saruna ar Dievu. Tātad liturģiskā mūzika, garīgā mūzika šeit arī vienmēr tikusi kopta un, protams, dziedāts ir dažādās baznīcās Latvijā, citur pasaulē. Atnākot uz ģildi, nu šeit vienmēr ir bijusi brīnišķīga vadība, brīnišķīgi mākslinieckie vadītāji, kas palīdz uzrakstīt projektus, kas palīdz saprast, ko korim vajag un arī atbilstoši telpas, mēs šeit muzicējam, tas ir nesalīdzinām kā tur, kā pašā sākumā. Ja tu biji visu laiku vadošais, tagad tu esi dziedošais, kas varbūt bija tas spilgtākais mirklis, kas tev palicis atmiņā, varbūt kāds piepildīt sapnus programmas ziņā vai varbūt kāda uzstāšanās konkrēti, kas ir tas tavs Frahori? Nu, man ir ļoti labas atmiņas ar sadarbību ar vienkārši lieliskiem māksliniekiem. Sākot ar Raimondu Paulu, kas mums vairākas dziesmiņas tā kā ir uzrakstījis, nevienmēr viņas dziedam ar brīnišķīgiem pianistiem, nu jau nelaik Gintu Bērziņu, ar Circiņu, ar Jautrītu Putniņu, nu tas vienkārši lielisks mūziķis, vai ģeniāls mūziķis, vai ar Venta Zilberu, ar arfisti Zilgales kundzi, ar dažādiem solistiem, Kristīna Gailīti, Krišāna Norvela, protams, ar Guntaru Runģi, ar trim tenoriem. Tātad, nu, šis te ļoti tāds radošais process, kurā koris ir viens no elementiem, viens no izdošanās elementiem. Te tas brālības ideja varbūt arī rezultējas tajā, ka tas ir viens no elementiem, kā mēs brālīgi sadarbojamies ar citiem koriem, dažādiem māksliniekiem, sarcīt ar sieviešu koriem, sevišķi ar Rīgas Tehniskās universitātes kori Delta. Ja tad būdami daļa no muzikālās dzīves, tai skaitā Rīgā, kā nekā Rīgas kori brālība. Ko
koris mūza ir senākais koris mazajā ģildē. Cik es saprotu, no 1947. Gada. Precīzi. Varbūt pastāsti visu, ko tu zini par, to, par, par vēsturi, varbūt, un par pirmsākumiem un arī saistībā ar sevi, korī mūzu, jo tagad arī tu pēc kāda pauzītes, kāds pauzītes atkal esi kori vadītājs. Nu, es neesmu vadītājs, mēs esam divi. Ir Guntis Cimiņš, un es esmu kā viņa palīgs, es cenšos maksimāli palīdzēt, ko nu vienu varu, un es domāju, mums tā sadarbība agrāk jau bija brīnišķīga un kļūst ar vienu labāk. Mēs esam nobrieduši, dzīves ziņas ieguvuši, saprotam, ko mēs varam dot, ko no mums sagaida, un arī gribam, un arī saprotam, ko mēs varam panākt no kolektīva. Nu, stabilitāte. Es domāju, ka ir stabilitāte radusies. Bet stabilitāte noteikti ir no labiem pamatiem. Tieši tā. Pie pamatiem. Jā. Pamati ir tādi, ka 1947. Gadā Leonīds Vīgneris pats dibina jaukto kori. Tajā laikā tas ir ar milzīgu apjomu. Cilvēki ir ap 100, pat pāri brīžam. Kolektīvs saucās tādienī brīdī, tas man jānolasa. Kur ir koris mūza, bet ar nosaukumu LPSR arotbiedrības centrālās padomes strādnieku centrālā kluba jauktais koris. Nu, to atcerēties ir grūti. Bet kā, interesanti, kā jums karogs ir saglabājies no pirmās dienas? Parasti karogi. Tur ir tas viss garais uzraksts? Nē, no. Tur ir mūza. Jauktais koris mūza, skaists karogs. Nu, tā ir tā laika skaists. Tagad viņš ir kļūt un bišķiņas seniels, bet viņš ir svētlieta mūsu. Mēs viņu taupam un dziesmu svētkos mēs viņu velkam ārā. Un tepat blakus svelpā viņš kalbājās. Koris jau no 47. Gada, jā. Tad ir šeit mazajā jā. Ģildē. Lieta bija tāda, ka Vigneram pirms tam bija prakse ar simfoniskajiem orķestriem. Viņš no Pēterpils, kur viņš, tā kā teikt, savus mūža gaitas sāka jau 6 gadu vecumā, diriģēja nelielus simfonisku instrumentu ansambļus 6 gadu vecumā. Nu, pie savu tēvu vadībā, protams, Ernests Vigneris. Bet atbraucot uz Latviju atpakaļ, nu tad bija tā, ka viņš arī vairāk centās ar to simfonisko, un vienā reizē viņam piedāvā virkot dziedoņu vadību. Viņš nevar to darīt, es saku, kuru nekad neesmu neko strādājis. Un stāsts tāds, ka iepriekšējais dziedoņu tā kā vadītājs saka, es zinu, viņš var, viņš galvoja, ne, es galvoju par Vigneru. Un viņš aizgāja un tad sākās ar dziedoņu. Kaut kādu iemeslu pēc tas dziedonis tur tā kā noplaka, un viņš nodibināja mūzu. Un mūzā tajā laikā, kad viņi bija savos ziedu laikos, bija pār pa 100 cilvēki. Mocerta rekviem viņi pletēja no galvas, viņi knieba pogas laukā profesionālajiem kolektīviem tanī laikā, jo Vigneris ar savu pedantismu, ar savu mūzikas izpratni, ar savu vārda spēka atrādīšanu, caur emociju, katras notes un vārda izdzīvošana bija panācis filigrānu, ārkārtīgi niansētu kora skanējumu. Viņš bija strādājis tā, ka katru atkārtojumu dziesmas viņš veidoja savādāk. Viņš nekad vienu dziesmu nediriģēja vienādi. Nu, tāpat kā tu, tāpat kā... Nu, mēs mācāmies no tā visa, bet tas, kā viņš to ir darījis, tie stāsti, ko es saņēmu no koristiem, viņi dēvēja par šefu, nevis par diriģentu vai nu, maestro, vai šefs darīja tā, tu šefs darīja šitā. Un man tur bija visu laiku jāsaskarās ar šo šefa elpu pakausī. Bet tas ir tā klasiskā lieta, ka ir galvenais diriģents un tad ir kormeistars, vai ne? Un, bet mūsdienās, man liekas, ir tā nevienmēr līdz galam tās robežas ir tik strikti nospraustas. Un es saprotu arī tagad šodienas mūzā, ja, jo Guntis ir galvenais, bet tomēr nu, nav tā, ka tev ir jādara, ne? Guntis teica tā. Nē, protams, nu, es ar pietāti pēc šiem 13 gadiem, ko man iznāca pamest kori, tad 6. Gadā, jo es... Es biju iedomājies, ka es daudz lielāku ar tevi varēšu iegūt, nevis iegūt, bet veltīt dziesmu svētkiem ar dziesmu svētku kustības atbalstu, ar sponsoru piesaistu, ar mārketingu, tā ir laikā pilnīgi autodidaktiskā veidā, bet nu, man bija likties, ka Rīgas 800 gadu aizsāktais projekts, kad mani aizgāja no operas, es biju 4 sezonas operas kurmeistars, man deva tāds labs iemaņas. Es tur visādus kursus izgāju un man likās, ka es varu. Apvienot, bet tad es sapratu, ka es vakaros pēc darba ar dziesmu svētku projektu atnāku uz kori un man nav spēka trīs reizes izlekt no biksēm. Vienreiz jā, bet
vajadzētu trīsreiz. Un man likās, es esmu negodīgs pret dziedātājiem, negodīgs pret sevi. Tad es paņēmu pauzi. Bet sapratu, ka šī pauze ir nodarījusi lielas manai dvēselē bēdas. Es jutu, ka manas vairs nav. Jo tā Dieva dzirgs, kas ir iedot, un tas viss, kā es biju dzīvojis agrāk, bija zudis. Un es esmu laimīgs tagad, ka es atgriezies šī gaisotnē. Bet runāsim par Vīgneru un par mūzu. Viss var teikt, ka es esmu dzirdējis, ka mēs runājam par to, kādas mums ir sajūtas ienākot ģildē. Un, protams, fascinējušas, apgarotas telpas. Tā iepriekšējo gadsimtu milzīga elpa ir joprojām jūtama un būs jūtama, kamēr vien te Rīga būs. Es jūtu šī milzīgā ģēnija. Es neapšaubām uzskatu, ka Vīgners bija tāds. Ir tāds, jo projām viņa dvēseli strādā debestiņās. Un es to elpu jūtu vēl šobrīd. Es domāju, ka viņš tā viegli paskatās šad tad ar jautājumu, nu kas man tur notiek? Un bet, tāpēc kā, man... bet kā ir tā, nu, savā ziņā, ja pēc mūsdienu skatat, kāds skatītos no malas, teikt, ka tā kā ēnā, Vīgnera ēnā, bet tā bija laba ēna, kā tev, cik tas daudz tev dēļ? Es domāju, ka man tā bija fantastiska ēna, fantastiska iespēja padziļināti saprast mūzikas lomu cilvēka dzīvē, mūzikas interpretāciju, dziesmu tēla atspoguļošanu, vispār visa latviskuma pieeja, ar kādu Vīgners dzīvoja, jo viņš dzīvoja ar latvietību. Viņš arī padomju laikā staigāja ar prievīti, lai viņam arī kā tur bija nestājās partijā, viņi par to metārā no radio simfoniskā orķestra, no filharmonijas un no radiofona, no visur. Viņš atbildēja tikai tā. Nu, mani aizgāja. Viņam tāds labs teiciens bija. Un viņš šo latvietību audzināja arī manī. Un tās reizes, kuras es pavadīju pie viņa, viņš īsti nevarēja pat pats durvis attaisīt. Bija tā, kad es atnāku piezvanu pie durvīm, tad es minūtes sešas gaidīju aptven, kamēr viņš ar palīgi iekārtām aizklibināja no savas gultiņas. Viņš bija viņa stāja bija debesīs. Enerģētiski, absolūti, fantastiska stāja, bet kājas vairs neklausīja. Un tā visa vadība un tie visi domgraudi, kurus es pieredzēju, gan tad, kad viņš ar mani runājās. Jo mēs gājām cauri viņa dzīvē. Mēs gājām cauri no viņa dzimšanas, ar to, kā viņš ir mainījis pasē datumus, lai viņu tur kaut kādā veidā kara laikā tur nepaņemtu vai armijā. Es tur neatceros, kā tur bija. Beidzot ar tiem pēdējiem brīžiem, kad mēs viņu izvadījām, Kapkalniņā un domā atvadījāmies. Un man ir tik daudz jau stāstīt, tas ir ļoti haotiski šobrīd, bet tā ēna, es domāju, man nebija kā es būtu ēnā. Es biju, man drīzāk es šai ēnai sekoju. Tu biji pavēlīgi. Es biju, nē, es sekoju šai ēnai un tas man bija kā ceļš uz sauli. Un es biju ārkārtīgi laimīgs par to. Un tiešām Matisa darbu uzrakstīju. Viņš arī internetā ir ielikts, tur ir par diriģentiem, par Cimzi, par Melngaili, par lielajiem gariem mūsu. Un tur arī par Vīgneri ir un visa tā sadarbība. Nu, no šī brīža atskaitas punkta vienkārši fantastiski. Man tā bija vislielākā muzikas augstskola. Šo pāris gadu laikā es ieguvu nesalīdzināmi vairāk, kā es ieguvu piecos vai cik gados muzikas akadēmijā. Es domāju, tā bija tāda savā ziņā apskaužama iespēja. Lai gan ir zināms, ka Vīgners bija ārkārtīgi strikts un varbūt nevienmēr vārds tolerance bija viņa darbības sinonīms. Jā. Bet no tavas mutes nedaudz par Vīgneru vēl vai ar Vīgneru vārdiem labi. Kaut kā tā kā noslēguma. Jā, es teiktu tā, ka tad, kad es iepazinu šo cilvēku, kurš man iepriekš likās ārkārtīgi valdonīgs, stiprs, stingrs, dažkārt ļoti neiejūtīgs, dažkārt aizvainojošs pret māksliniekiem, kuri uzreiz nespēja izpildīt viņa vēlmes. Es sapratu, ka patiesībā apakšā slēpjas vistīrākā, dzidrākā dvēsele, absolūts mākslinieks, ievainojama dvēsele,
kurš rakstīja brīnišķīgas dzejas savai sieviņai, kurš rakstīja skaistas, ārkārtīgi brīnišķīgas dziesmas un dzīvoja dzīvi ar savu moto. Un šis moto bija tāds, es stāvu un krītu par mākslu, latvietību. Un tur vairs nekas nav papildināms. Tā viņš gāja, un es domāju, šis robustums gāja tikai cauri tam, ka viņš gribēja panākt to pašu svētāko savu uzdevumu dzīvē, nepazaudēt gaišumu, nepazaudēt latviešus, Latviju kā tādu, un saglabāt visu to labo, ko viņš bija saņēmis no savu tēvu, un nodot tālāk savam gan ģimenei bērniem, gan nu, Ivars Vīgners, vai ne, visi brīnišķīgi mākslinieki, un nodot tālāk nākamajām paaudzēm. Viņš ar savu šo kategorismu centās panākt vislabāko mākslinieciskās būtības izpausmi, dziesmas visīstāko jēgas nodošanu publikai un debesīm. Mēs esam tagad no mazās ģildes pārcēlušies uz Pierīgu. Esmu saziņā ar Agitu Ikaunieci Rimšēvicu, un tad mēs parunāsim par jauniešu koru balsis. Cik es saprotu, tad tev ir ļoti laba informācija par to, kā balsis sākās, kāpēc sākās, un tu balsīs esi bijusi arī ilgu laiku dziedātāji. Varbūt pastāsti par balsu pirmsākumiem. Nu, labdien! Prieks vispār pievienoties šajā atmiņu stāstu, nezinu, apkopojumā. Ja godīgi, 1987. Gadu, tad valsts tika dibināts 8. aprīlī, es nepiedzīvoju. Es pievienojos valsts sastāvam 1988. Gadā. Tad, protams, kori vadīja Māris Kupčs un Kaspars Putniņš. Viens no foršākajiem koriem, atceros, kā ir radies balsis nosaukums. Varbūt tā ir varbūt izveidojusies leģenda, bet Māra Kupča mamma, Roze Kupča, ļoti slavena deju kolektīva vadītāja, staigājas Rīgā pa parku un izdomājas balsis, kāpēc ne balsis? Un tad no tā laika arī korim nosaukums ir balsis. Tad 88. Gadā es pievienojos, bet pagāja daudzi gadi, proti līdz 96. Gada. Vienbrīd aizgāja Kaspars Putniņš, palika Māris Kupčs, pievienojās, manuprāt, Armands Zavackis. Un tad bija tāds laiks, kad vairāk nebija vispār neviena, kas vada kori. Un Kupčs teica, klausies, Agita, tev taču ir diriģenta izglītība. Nu, ja tev ir diriģenta izglītība, jāizpild tā štata vieta, mēs tev noformēsim. Vienā brīdī bija tā, ka šī kopdarbība, nu, Māris, Armands un vēl es, bija radījusi situāciju, ka korī principā uz mēģinājumiem nāca apmēram 12 cilvēki, bija tāds vēls rudens, un es atceros tikai to sajūtu, ka es domāju tā, nu, kaut kas ir jādara, jo tā aura balsī bija īpaša, skoris vienmēr līdz šim bija vienkārši kaut kāds tāds fenomens, es teiktu, noteikti. Un, nu jā, un vajadzēja kaut kā, nu, man likās, es esmu glābējis zvans kaut kāds, un tad man bija jāglābju, un tad es domāju, kā tos cilvēkus sadabūt, un tad bija Lina Vēliņa, un tad bija vienaita ābelīte, ar ko mēs kopā, nu, es viņus satiku Rimī veikalā, jā, piemēram, un tad mēs plānojam, kā dabūt cilvēkus, un, nu jā, un tad balsu sastāvs, nu, kuru tad turpmāk vadīja Ikauniece un Teterauskis sākās, man liekas, ka tā gada beigās, ja, intes neatceros. 97. Bet, ja nemaldos, vai sastājas? Nu, nē, 97. Mēs jau piedalījāmies konkursā Ventspilī, un tas bija pavasars. Un mēs jau sākām strādāt, man liekas, ka 96. Gada beigas,
Un tā lieta bija tāda, ka tad, kad es biju beidzot sadabūjis nu, tos dziedātājus, kaut kādus vecos, kaut kādus jaunos, kas grib dziedāt, un apmēram tur veidojas jau sastāvs ap 30. Nu, tad es uz to pirmo mēģinājumu riktīgi saslimu. Un es, nu, es nezinu, varbūt es vispār baidījos no tā mēģinājuma. Tas arī var būt psiholoģiski, jā, tāds. Un es saslimu. Un es, protams, zvanīju Ilzei Pizānei mūsu kursabiedrinai, saki, ko lai dara, ja aizdod man Tete Rouski uz to mēģinājumu, jo es jau zināju, viņš strādā lieliem panākumiem, visi viņu tur, kā saka, nu, ciena, lolo, mīlu, vispār fano. Un man liekas, ka kaut kāds mēģinājums bija pirmais ar tevi, kamēr es kaut kur gulēju mājās. Ja? Nu, normāli diriģenti varbūt arī vāris sirmais ietur visiem 38 un 39 mēģinājumu. Es laikam tādu nebiju. Un man liekas, ka viņi to pirmo mēģinājumu izvilka tā, ka tās visas meitenes vispār, ja, nu, nenolieksim, tu tur iesuģistēji, nomotivēji, bija tev bija baigā harizma, un man liekas, ka tā tas viss tur arī sākās. Ok, es vismaz cik atceros, tad arī stāstīju, ka tas bija tāds, nu, kāpēc Māris ar Kasparu arī tu izveidoji, ka nu, tādi tur liela daļa dziedātāji bija mūzikas akadēmijas studentā laika un gribējās kaut ko pilnīgi svaigu, kaut ko pilnīgi jaunu. Un varbūt kas bija no tā pirmā sastāva tava spilgtākā programma, ko jūs iestudējāt ar balsīm? Es ļoti labi atceros Pulenku, Salmažora Mesa, vairākas daļas. Es atceros Perselu. Tur Mārim, nu kā jau aizraujas ar sano mūziku, tie bija brīnišķīgi, nu, tie mirkļi, ja, ka tu dziedi un viss, nu, viss notiek, tu lidoti kosmosā. Es ļoti labi atceros Jāņa Zālīša, kad nakts, kas vienmēr skaitās kā leģendārs, pareizi saku, Daumanta Gaiļa un laikam Johaidī Juventus. Priekšnesums. Un to pēc ilgiem laikiem, man liekas, ka atkārtoja Māris Kupčs, un man liekas, ka aulā tieši tāpat daudzi vilka paralēles ar to atskaņojumu. Bet nu, Māris Kupčs vienmēr bijis ļoti muzikāls, un es vienmēr esmu uzticējusies viņu muzikālajai gaumē absolūti. Un tas, tad kad nakts Jānis Zālīts, kas vēl pa programmām, Nu, tautas dziesmas, jeb faktiski tā pievēršanās lībiešu tēmai, lību tēmai. Es tagad nezinu, ar ko tu kopā strādā tandēmā, vai šī tradīcija tiek turpināta, un kas ir šobrīdējie notikumi, jā, un kādi varbūt ir plāni, nu, mēs visi ceram, ja atsāksies vai noņems ierobežojumus. Jā, nu tāda izteikta tandēma pēc tevis nav izdevies izveidot, bija nu, tādi ilglaicīgāk un īslaicīgāk kolēģi, kur Jā, man liekas, tā vispār tāda diezgan unikāla lieta mēģināt diviem novadīt, jo vienmēr tomēr diriģenta būtība ir tāda, nu, diriģenta ir tā kā līderi, un kaut kā atrast to balansu nav nemaz tik viegli, bet mums bija gan Valdis Tomsons, gan Laura Leontjev, un arī tagad ir jauna diriģenta Laura Elzbeta Godiņa, Elīna Čipāna bija, bet arī lielākā daļa bija no koristu vidus. Un tagad ir Laura Elizabete Godiņa ir vēl studējoša, bet es domāju, ļoti labs sākums un ļoti ceru, ka būs tāds ilgāks periods ar balsīm. Un pa plāniem, protams, ka mēs jau nekad neesam apstājušies un kaut kad vienreiz, man liekas, ilgākus gadus atpakaļ intereses pēc izveidojām statistiku, cik mums ir koncerti gadā un tad toreiz sanāca tādī gadā kaut kādi 70. Un kopš tā brīža sāku rēķināt un apmēram tik arī viņu sanāk. Un katru reizi ir kāda jauna ideja, kāda jauna izaicinājuma, vai tie konkursi vai festivāli, un tad
arī tagad pat it kā sēžot un strādājot attālināt caur viedējām ierīcēm vienalga mēs plānojam. Mums tuvākajā laikā plānojas, kā tikko atļaus ierakstīt divus ierakstus. Mums ir vēl joprojām nepabeigta Raimonda Paula un Ines Zanders dziesmas par Latvijas upēm, ko mēs plānojam iedziedāt vinilā. Jo pagājušais gads jau pierādīja, ka kompaktdisku formāts, diemžēl, pasaulē jau vairs nav aktuāls, un vinils viņu jau ir apsteidzis, tā kā atgriežamies pie saknēm. Un Andris Ejans mums raksta jaunu mūziku, ko mēs domājam uz rudenu atskaņot. Un burtis pāris dienas atpakaļ mums sazinājās bijušais King Singer dziedātājs, kurš tagad veido festivālu Berlīnē, pa ko ir liels prieks, ka viņš mūs atcerējās no kopīgās uzstāšanās Francijā, Saint-Lô, kur mēs bijām uz Polifolija festivālu. Un aicinu mūsu decembrī doties uz Berlīnu. Un es uzreiz jāsāk atcerēties visu vācu kontaktu, jo Vācijā kādu laiku nav būts. Atcerējos Regensburgu un tās visas iepriekšējās reizes, kad esam uzstājušies, noteikti jāatjauno, jo, ja izdosies, tad noteikti decembrī dosimies turp. Un, nu, jā, tāpat ir solo koncerti, ko mēs ar tevi iesākām, kas ir neatņemams sastādāji, kas parasti koristiem ir tāds zināms pārbaudījums, jo uz kori jau bieži nāk nevis, lai dziedātu pa vienam, bet tieši, lai varētu izbaudīt kopā dziedāšanu. Bet, nu, tā ir tāda jau ļoti iesakņojusies tradīcija. Un šogad droši vien mēs izlaidīsim, jo dziedāt datorā ir diezgan grūti, bet varbūt vēl paspēsim vasarā. Ja varēsim satikties. Tā kā, jā, plāni mums, protams, ir un dzīvojam ģildē arvien biežāk koncertu ziņā. Vismaz pagājušais gads iepriekš pirms tam, kad varēja dziedāt. Man liekas, ģildē mums bija daudz vairāk koncertu kā līdz šim, pa ko ir arī ļoti liels prieks, jo, man liekas, ģildes zāle ir ārkārtīgi laba un labskanīga arī korim. Bet, nu, protams, jābūt ir klausītājiem, jo mazāk klausītāji, jo pārāk laba tā akustika. Bet jā, nu, balsis ir dzīvas, es jau lēnām sāku skatīties, tad tomēr 96. Gads, jā, man likās, ka es no 97. Tie es vēl sanāku esmu ar balsīm. Nu, toreiz, ka tu man netīšām uzaicināji, un īstenībā sanāk tā, ka es tev pārdzīvoju, tu man, kā saka, pieņēmi, es tev pēc tam izspēru ārā, es vēl te esmu, vēl esmu ģildē un kopā ar balsīm, bet man arī ir tāda... Tā pagraba būšana ir, mēs pat esam limitējuši dziedātāju skaitu, jo dēļ tā gaisa. Jo mums dziedātāji ir bijis, ka nākuši vairāk kā 50, bet īstenībā vairāk pa 50 nemaz nevar paņemt, jo tad tas mazās ģildes telpas, mēģinājuma telpas ir nedaudz par mazu. Un ģildē, man liekas, tas labākais ir tas, ka viņi ir ārkārtīgi labi sakopti tagad. Visas tās telpas un... Un būtiskākais, ka tiek uzturēts, jo tas remonts pēdējais jau bija pirms sen ilga laika. Ja? Un tad šeit šodien ienākot ir sajūta, ka tā ģildi tikai tā ir uzcelt. Un koncerta ģildē man arī ārkārtīgi patīk. Tagad gan ir modi likt tā kā pret vitrāžām, bet man tomēr patīk būt mazās ģildes galā, jo tad ir saucamais šūboks, kas ir tāda... klasiska koncertzāles akustika, kas, man liekas, arī mazā ģildē kormūzikai ir ārkārtīgi pateicīga.